18. gadā tika izveidots fizioterapijas centrs. Nostrādājis tagad ir jau gandrīz 3 gadi un gadā apkalpo kaut kur ap 2000 bērnus un jauniešus. Uz to mums bija uzsvars. Nu, tad jautājums bija, kā paplašināties. Ja agrā bija, man liekas, ka 25 kvadrātmetri, pavisam neliels, tad tagad jau ir 100 un te varēs apkalpot būtiski vairāk. Pie tam ne tikai bērnus jauniešus, bet arī pieaugušo sportu un arī, protams, jebkuru ventspilnieku. Un šeit mēs esam izveidojuši to saucamo atjaunošanos, teiksim, tādu algoritmu. Un šeit tad, kas mums ir no jauna, tas nozīmē, ka tās ir limfadrenāžas, kas ir ļoti svarīgas, tās ir augstās vannas, tās ir dūņas, ir tas saucamais siltumterapija, ja? Un kas svarīgākā pozīcija būs to visu pareizi salikt kopā. Un tāpēc arī ar domes, ar Olimpiskā centra atbalstu mēs radījām šīs skaistās telpas.